Tu esi dzīvē redzējis daudz ko, tu esi redzējis, tu esi tūs cilvēks apglabājis un redzējis daudzas pilnas koncerts un bijis augšā, pašā augšā un arī apakšā. Kā tev ir sajūta intuitīvi? Ir kaut kas pēc dzīves? Pēc dzīves ir kaut kas pēc nāves, respektīvi. Kaut kas sako? Tīri tādā intuitīvā līmenī. Es vienmēr esmu neziņā par šo jautājumu. Vai tiešām ir, vai tas garš paliek, vai tas garš paliek dzīvot? Un tā kā citi saka, ka nu, ir bijuši tajā kliniskajā nāvē, kad ir gājuši kaut kādam tunelim cauri un tur redzējuši sevi no malas, to mies guļam, bet tas garš tā kā paliek. Es esmu bijis arī kliniskajā nāvē četras reizes, tā kā... Bet es nekādam tunelim cauri negāju, es jau no malas neredzēju. Es biju četras reizes kliniskajā nāvē? Jā. Tu neredzēji neko? Nē. Nekārši atslēdzos un viss. Vai tev būtu viens jautājums, ko pajautāt Dievam? Ko tu jautātu? Vai tiešām tur augšā ir tā kā viss būs labāk un nebūs nekāda problēma un viss būs. Bet tiešām, kā tu esi sajūti? Tā kā saka baznīcā.